Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām jaunajā derībā apustuļa Pāvila pirmajā vēstulē korintiešiem, desmitajā nodaļā, no 1. Līdz 13. Pantam. Pāvils raksta: Brāļi, es negribu, ka jūs paliktu neziņā. Visi mūsu tēvi bija apakš padebeša, un visi viņi izgāja caur jūru, un tajā padebesī un jūrā viņi visi ir kristīti uz Mozu, un visi ēda vienu un to pašu garīgo barību, un visi dzēra vienu un to pašu garīgo dzērienu. To viņi dzēra no garīgās klints, kas tiem gāja visur līdzi, un tā klints bija Kristus. Bet uz daudziem no viņiem Dievam nebija labs prāts, un viņi tika pazudināti tuksnesī. Tas ir noticis mums par zīmi, lai mēs netīkotu pēc ļaunā, kā tīkoja viņi. Nekļūstiet arī par elku pielūdzējiem, kā daži no viņiem, kā ir rakstīts, tauta apsēdās ēst un dzert un cēlās līksmoties. Neļausimies izvirtībai, kā daži no viņiem ļāvušies, un vienā dienā gāja bojā 23 tūkstoši. Nedz izaicināsim Kristu, kā daži no viņiem izaicinājuši, un gāja pazušanā no čūskām. Nedz kurniet, kā daži no viņiem kurnējuši, un gāja pazušanā no maitātāja. Šie notikumi ar viņiem bija zīmīgi, un tie rakstīti mums, lai mūs pamācītu, jo laiku beigas mūs ir sasniegušas. Un tādēļ, kurš iedomājas, ka viņš stāv, lai raugās, ka nekrīt, jūs nav piemeklējis nekas cits kā vien cilvēcisks pārbaudījums. Bet Dievs ir uzticams. Viņš nepieļaus, ka jūs tiekat pārbaudīti pāri tam, cik spējat nest. Viņš arī rādīs ceļu, kā iziet no pārbaudījuma, dodams spēju jums to panest. Tie ir svēto rakstu vārdi. Apustulim Pāvilam, pārdomājot visu, ko viņš un citi Kristus sekotāji bija piedzīvojuši, radās un aizvien vairāk nostiprinājās izjūta, ka nu pat ir pienākušas laiku beigas. Laiku beigas ne tādā nozīmē, kā mēs to mēdzam iztēloties varbūt dažādu fantāzijas vai apokaliptisku filmu iespaidā, runa nav par fiziskās pasaules bojāeju, bet gan par līdšanējā laikmeta, līdšanējās domāšanas un izpratnes beigām. Tādā nozīmē pienākušas laiku beigas. Jūs zināt, par noteikta laikmeta beigām mēs mēdzam runāt visdažādākos kontekstos. Piemēram, politikā, kad sabrūk un veidojas jaunas valstis vai jaunas savienības, mēs sakam, beidzies vesels laikmets. Vai arī zinātnē, piemēram, kad beidzot tiek atmestas vecās un pieņemtas jaunas hipotēzes vai paradigmas, tāpat neret attiecībās, izirstot ģimenei, savu eksistenci beidz pavisam konkrēta domāšanas, ieradumu un rīcības konstelācija. Otrs tādas vairs nebūs. Noteikti laikmeti pēdiņās nomaina viens otru arī mūzikā, tēlotāju mākslā, literatūrā. Laikmeti mainās. Jaunās derības grieķu vārds telos nozīmē ne tikai kāda notikuma beigas,
noslēgumu, bet arī gala mērķi. Apustuļa izpratnē kaut kas nevis vienkārši beidz pastāvēt, bet iekļaujas tajā lielajā procesā, caur kuru Dievs, šīs pasaules radītājs, visu esību vada pretī viņam vienzināmam piepildījumam. Jā, noteikts posms beidzas, taču tas beidzas tādēļ, ka ir piepildījis savu uzdevumu, izsmēlis savu kapacitāti. Tādēļ to nomaina nākamais, ar jaunu perspektīvu, ar tālāku jaunu redzējumu, kam tad arī ir nepieciešama jauna uztvere, jauna domāšana. Droši vien tuvākais atpazīstamais salīdzinājums būtu paša cilvēka attīstība un izaugsme. Mērķis, kā mēs zinām, ir pieaudzis, nobriedis, veselīgā nozīmē pašpietiekams cilvēks, taču, lai līdz tam nonāktu, cilvēkam ir jāiziet cauri vairākām pakāpēm. Turklāt pārējas starp tām ir saistītas ar spriedzi un dažādiem izaicinājumiem. Droši vien gan no personīgās pieredzes, gan vērojot savus bērnus, piemēram, mēs taču labi zinām, ka tādi dzīves posmi kā bērndārs, pamatskola, vidusskola, universitāte ir visnotaļ neatkarīgas pasaules pašas par sevi. Tie ir veseli laikmeti mūsu domāšanā, mūsu uztverē un izpratnē. Iepriekšējais tiek iekļauts, integrēts nākamajā pakāpē, taču vienā brīdī tam tomēr ir jābeidz pastāvēt. Nu, lūk, tā arī cilvēka garīgajā jomā. Es negribu, ka jūs paliktu neziņā, raksta Pāvils Korintiešiem. Kaut kas ir beidzies. Lēnām pamazām tam ir jāpazūd, un ir pēdējais brīdis saprast, kas īsti notika, kā to visu vērtēt, kādus secinājumus mēs varam izdarīt. Neziņa, par kuru šeit runa apustulis, nav korintiešu neinformētība. Tas nav tā, ka korintiešu draudze būtu neinformēti cilvēki par kaut ko, un tad viņš gribētu viņus beidzot apgaismot, informēt. Tas drīzāk ir jautājums par pagātnes interpretāciju, par izpratni. Kā mēs to dzirdējām šajā diezgan garajā lasījumā, burtiski dažos teikumos Pāvils atsaucas uz vismaz 8 dažādiem notikumiem izredzētās tautas dzīvē, kamēr viņi bija tuksnesī ceļā uz apsolīto zemi. Viņš atsaucas uz šiem notikumiem ļoti īsi, tātad viņa lasītājiem šie notikumi ir labi zināmi. Apustuls vienkārši šos atgadījumus sāk skaidrot, sāk interpretēt. Turklāt dara to ļoti tēlaini, ļoti alegoriski. It kā uzsvērdams, ka pat ja tie savulaik arī ir bijuši fiziski notikumi, šodien to nozīme ir garīga. Un tieši kā tādi tie ir arī jāuzlūko un jāsaprot. Jo redziet, pagātne ir pagātne. To nekādā veidā vairs atkārtot nevar. Ja kaut kas būtisks toreiz arī notika, šodienu tas ietekmē tikai tik lielā mērā, kā es par šiem notikumiem domāju, kā es tos vērtēju, kādu nozīmi tiem piešķiru. Tātad gribu vai nē, man šodien pagātnes notikumi, vairs nav fiziski, bet garīgi
garīgi notikumi un norises. Un kā tādi man tie ir arī jāsaprot. Šie notikumi ar viņiem, ar izredzēto tautu, bija zīmīgi. Un tie rakstīti mums, lai mūs pamācītu, ir pārliecināts Pāvils. Nu, tāds diezgan drosmīgs apgalvojums. Jo redziet, apgalvot, ka viss līdzšinējais pasaulē ir noticis mūsu dēļ, tā ir vai nu tāda liela augstprātība, vai ļoti dziļa pazemība. Pirmajā gadījumā tas patiesībā ir tāds slēpts mazvērtības komplekss, kas ļoti labprāt gribētu, lai Dievs darbotos tikai ap mani. Un visu pasaulē notiekošo pakārtotu tikai manām vēlmēm un manām vajadzībām. Nu, nezinu, piemēram, notiek kāds nelaimes gadījums, kurā esmu iesaistīts es un vēl daudz cilvēki, vai tad es domāšu par visiem tiem cilvēkiem? Nē, visas manas domas būs aizņemtas ar minējumiem, kāpēc un kādā veidā Dievs to visu pieļāva, noorganizēja, ka tas notika tieši ar mani. Ko es esmu izdarījis nepareizi, kā man tagad būtu jārīkojas? Un tam līdzīgi. Mazvērtības māktam cilvēkam ir grūti iedomāties, ka pasauli negriežas ap viņu. Tas ir nepanesami. Nepanesami iedomāties, ka lielākā daļa pasaules norišu nav nekādi saistītas ar manu personību. Vai šādu domāšanas veidu mēs varētu attiecināt uz Pāvilu? Nu, visticamāk jau, ka nē. Vismaz ne uz to cilvēku, par kādu viņš kļuva, pēc sastapšanās ar augšām celto Kristu. Jo tad, tur uz Damaskas ceļa, viņš bija iemantojis jaunu redzējumu, jaunu izpratni, jaunu vērtējumu par to, kas ir Dievs, kas ir šī pasaule, kāda tā ir. Līdz ar to jaunu vērtējumu pats par sevi. Un Pāvils lieliski apzinājās, ka Dievs nepakārto visu pasauli, kāda atsevišķa cilvēka iegribām vai vajadzībām. Atcerēsimies apustuļa paša personīgo pieredzi. Trīs reizes, kā viņš pats raksta, viņš bija vērsies pie Dieva ar lūgumu atbrīvot viņu no kādas problēmas. Un katru reizi bija saņēmis atbildi, nē, tev pietiek ar manu žēlstību. Respektīvi, tu vari dzīvot arī tādā stāvoklī, kādā atrodies. Iemācies ar to sadzīvot. Iemācies būt pateicīgs par dzīvi, kāda tev tā ir. Pāvils ļoti labi zināja, ka Dievs mēdz arī nepiepildīt mūsu vēlmes, šķietamās vajadzības. Viņš nepakārto pasaules notikumus vienam cilvēkam. Bet kādēļ tad tomēr apustulis uzdrošinās sacīt, ka tas, kas ir aprakstīts svētajos rakstos, gan ir rakstīts mums, lai mūs pamācītu? Atbilde ir vienkārša. Tāda ir cilvēka daba. Pat, ja mēs apzināmies, ka konkrētie teksti, konkrētās norises un notikumi nav adresēti un pieskaņoti tieši mums, mēs vienalga varam tajos iedziļināties, mēs vienalga tos varam pārdomāt un izdarīt savai dzīvei svarīgus secinājumus. Tādā nozīmē, itin viss šajā pasaulē notiek, lai mūs pamācītu. Jo pilnīgi no visa mēs varam kaut ko mācīties. Un apustuļi piesauktie notikumi vecajā derībā, šie atgadījumi, patiešām bija dramatiski.
ļoti nozīmīgi pārdomām. Un interesanti, ka Pāvils minēto notikumu apzīmēšanai lieto grieķu vārdu tipos, kam ir ļoti plaša nozīme. Tas var būt piemērs, paraugs, zīme, kāda forma, bet piemēram arī cirtiena atstāta brūce. Kad, piemēram, Toms Jāņa evaņģēlijā saka, kamēr es neredzēšu naglu brūces viņa rokās, kamēr nelikšu savu pirkstu naglu brūcēs, un kamēr nelikšu savu roku viņa sānos, es neticēšu, tur tiek lietots tieši vārds tipos. Tas ir tāds kā nospiedums, kā tāda zīme. Un mūsu ziņā ir saprast, ko ar to iesākt. Atdarināt vai noliekt, sekot vai mazināt tās ietekmi. Tā Pāvils uztvēra arī šos notikumus vecajā derībā. Neiedziļinoties katrā no atsevišķajiem šiem atgadījumiem, var sacīt, ka apustulis attiecīgos notikumus tur toreiz ceļā uz apsolīto zemi, kopumā skaidro nu kā tādu atteikšanos no Dieva žēlistības. Nu tā, ka izredzētā tauta līdz galam šo Dieva doto žēlistību nav izpratusi, nav izvērtējusi, novērtējusi, brīžiem to ignorējusi, brīžiem pat ļaunprātīgi izmantojusi. Un apustuls secina, ka šādai attieksmei ir bijušas postošas sekas, ne tikai atsevišķo cilvēku dzīvēs, bet arī tautai kopumā. Visa tautas izaugsme, diemžēl, ir tikusi nopietni kavēta. Ir bijis jāiet cauri grūtiem laikiem un traģiskām pieredzēm. Un tie dramatiskie notikumi tautas atmiņā joprojām ir saglabājušies kā tādas sāpīgas rētas, kā tādas zīmes, kuras jālasa un jāmēģina saprast. Un Pāvils saka, par to nevajadzētu būt neziņā. Iepriekšējo paaudžu pieredzi nevajadzētu aizmirst. Tajā būtu jāiedziļinās. Tā būtu jāmēģina izprast, kādēļ tika pieļautas kļūdas, kas būtu jāmaina mūsu attieksmē šodien. Taču apustulis korintiešus, manuprāt, mēģina iedrošināt. Sacīdams, ka salīdzinājumā ar visas tautas noieto ceļu un visu, kas tā laikā ir pārciests, viņš saka, jūs, korintiešus, nav piemeklējis nekas cits kā vien cilvēcisks pārbaudījums. Bet Dievs ir uzticams. Viņš nepieļaus, ka jūs tiekat pārbaudīti pāri tam, cik spējat nest. Viņš arī rādīs ceļu, kā iziet no pārbaudījuma, dodams spēju jums to panest. Galu galā, laiku beigas mūs ir sasniegušas. Dievs turpina piepildīt savu nodomu. Citiem vārdiem Pāvils vēlas sacīt, ka mēs esam liecinieki. Mēs esam liecinieki tam, kā Kristus dzīve, nāve un augšām celšanās ir atnesusi jauna laikmeta sākumu. Tai vecajai domāšanai, tai, kura neusticas, tai, kura lūkojas ar aizdomām uz Dieva žēlistību. Tai vecajai domāšanai ir jābeidzas. Tautas vēsturē, viņš saka, mēs nevienu reizi vien esam redzējuši, ar ko šāda neusticēšanās Dieva vadībai beidzas. Un ne tikai toreiz, bet joprojām.
Tās ir izpostītas dzīves, tie ir nepiepildīti sapņi, tās ir neīstenotas cerības, tās ir sāpes, ciešanas, vardarbība no paudzes paudzē. Tādēļ, kurš iedomājas, ka viņš stāv, lai raugās, ka nekrīt. Bet Dievs ir uzticams. Patiešām. Kopā ar Dievu ceļš allaž turpinās pretī mērķu piepildījumam. Turklāt Pāvils ir pārliecināts, ka Jēzu Kristu Dievu labvēlība un žēlastība ir atklājusies absolūti uzskatāmā, absolūti nepārprotamā veidā. Un tas ir iemesls, kādēļ var runāt par vecās pasaules galu un jaunas dzīves sākumu. Un tas ir iemesls, kāpēc par to var runāt toreiz. Pāvilam bija tā sajūta par sevi un saviem laika biedriem. Un par to mēs varam runāt katru reizi, katrā jaunā paaudzē, katrs pats pie sevis, pie katra cilvēka, kurš sāk aptvert un apjaust. Kas tad ir tas, ko Dievs Jēzu ir atklājis? Tas iesāk pie mums katra mūsu vecās dzīves noslēguma, vecās domāšanas beigas, jaunas dzīves sākuma. Un tas ir vienīgais iemesls, kādēļ ar zināmu pārliecību var sacīt, ka Dievs kā līdz šim, tā arī turpmāk rādīs ceļu, kā iziet no pārbaudījuma. Dodams spēju jums to panest. Lai kādi laikmeti beigtos, lai kādas izaugsmes grūtības vēl būtu priekšā, es paļaujos uz to, rakstīja apustulis Filipiešiem, ka Dievs, kas pie jums iesāka labo darbu, to pabeigs līdz Jēzus Kristus dienai. Āmen.